savā starpā sacenīsies laukuma saimnieki, Formo klubs Valmiera un kurši Ekovalis vienība. Mārtiņš atbildēja, ka vien šonadēļ paņēmuši atkal pēc ilgāka laika rokās nūjas. Laba epizoda un ir bumeģu vārtos. Pavels Semjonovs gūst vārtus tieši tās, kas bija vajadzīgs Valmierai. Proti ātri gūti vārti. Un bumeņu vārtos. Var teikt, pirmais tāds bīstamais uzbrukums, kas pat sākotnēji nemaz tik bīstams un neizskatījās, bet Ārvis Aniņš labo malu dodās uz priekšu. Izpildu metienu, ar kuru netiek galā Sandis Venevits. Zaudējums pret lielu vārdi. Beļē uzvaru viesos izcīņa 14. decembrī. Ar 6-5 papildu laikā pieveicot Rubeni un arī šodien izskatās, ka viegli nebūs, jo Valmiera atkal pārņem vadību Daniels Urbanovičs pret Ulbruku un pret Lielvārdi un vēl zaudējums piedzīvots vien pašā sezonas sākumā septembrī papildu laikā ar 10-11 pret Pārgauju, bet mums kļūst aizvien jautrāk un rezultatīvāk no vārta priekšas. Gustavs ir griezītis, mēta precīzi un rezultāts atkal kļūst līdzīgs 2-2. Viss maina mālu priedītis man dziļāk Urbanovičam. Labi atrod Urbanovič Kārkliņu un Arvis Kārkliņš mēta precīzi. Valmiera atkal ir vadībā 3-2. Atkal atzīmējās otrais piecinieks. Urbanovič mirkli iepriekš guva vārtus. Tagad viņam labi piespēle no aizvārtas. Soda Belāsavs, bet kārtējo reizi aktīvs ir Pavels Semjonovs. Atgūstiņš mums savai komandai un Kaspar metienu padodās Intam Vilkam. Rezultāts kļūst 3-3. 10 sekundes bija atvinēt rezultāts kļūst 4-2. Valmieras labā un Valmierai bija nepieciešams vien 10 sekundes, lai realizētu skaitlisko vairākumu. Nu, arī komandas kapteinis nepieviļ ar ļoti labu spēcīgu un rezultīvu metienu. Pirmoreiz plus 2 Valmierai un arī plus 3 Ralfs Matīs Balodas gūst vārtus un Valmierai jau tāds būtisks izrāviens. Lasovs Semjonovs un Pavels Semjonovs uz mirkli iznācis no aizvārtas, atroda pozīciju un izdara precīzu metienu. Valmiera realizē arī savu otro skaitlisko vairākumu. Semjonovs individuāli no krasta līdz krastam metiens garām vārtiem. Bumiņ paliek spēlē. Eglīts Liepiņš un Gats Liepiņš meta precīzi 7-2. Valmiera gūsta vēl vienus vārtus. Dusmās met bumbiņu projām Edgars Rimarenko. Bet nu Valmiera sākus it kā nedaudz lēnākā tempā. Zem jau fonā skatītāji paceļ rokas gaisā pēc Semjonova metienu. Akmeņu laukas. Griezītis un Gustavs Griezītis. Ātri viens vārds atspēlē. Precīzs metiens Gustavam. Viņam tas otrais rezultīvais raidījums šovakar. Starpība tie, kas atdaldēta līdz 3-7. Tiesībām izcienīta ceļa zīme uz Elī virslīgu. Pretuzbrums un bumbiņa vārtos. Sandis Levalds. Ātrs reids. Pa labo malu un arī tāds negaidīts metiens pa zemi. Un Benevits netiek ar to galā. Liepainieki sāka cīties pakaļ. Semjonovs Liepiņš izcila piespēle un vairākums nebūs. Jo Mārtiņš Broks aizturētā soda laikā gūst vārtus. Un kaut pusotru minūti aptuveni. Valmierieši saspēlējās, neko nesasteidza. Nav tik viegli iespēlēt Freimanim. Pārķer bumiņu Kārkliņš. Kārkliņš Salmiņš. Kārkliņš neapsredā kā nāks. Arvis Kārkliņš bumbiņu, bet pamanās to uzlikt uz nūjas. Nē, ar to pusi un jau pirmais metiens pa Aksela Imbojica vārtiem. Noslēdz rezultatīvi. Valmiera gūsta vārtus šodien visādos veidos. Pret Rogaini. Un Sandis Levalds pietiekami pārliecinoši pārspēja Agri Rogaini. Un rezultāts kļūst 5-8.
Šodien trešo periodu uzvar ar 3-0 un summā panākusi 7-4. Tikmēr Pavels Semjonovs ar pirmo reizi nespēja iemest tukšos vārtos, jo viņa metiens tiek bloķēts, bet mirkli vēlāk vēl viens mēģinājums. Viņa nāk pie Sanda Venevic un jau Kārkliņš uz priekšu. Atgriezies vārtos Imbovics, Imbovics daudz paspēs noskrieties, bet Mihails Kostusevs gūst vārtus un sadaldē deficītu līdz 6-10, bet visu laiku šis šūpols starp plus 4. Griezītis labi atroda akmeņu lauku, to metienu bloķē Semjonovs, bet ar nūisnē ar to pusi kaut kādā veidā tad raidījuma vārtu virzienā izpilda Kaspars Klamers un bumbiņa ir vārtos. Rezultāts tiek sadaldēts līdz 7-10, beidzot tiek līdz mīnus 3 Liepāja. Un ir vēl vieni vārti atkal no tūs distances, un šķiet, ka atkal tas ir Kaspars Klamers. Nedaudz vairāk kā 2 minūtes paliek, ko spēlēt maču pamatlaikā. Akmeņlauks ilgstoši pietur bumbiņu atspēlē Klameram, un lieliski Sandis Venevicis nospēlē vārtos, un tādēļ arī atrisina jautājumu par spēles uzvarētāju. Ar rezultātu 10-8 Florbo klubs Valmiera apspēlē Kuršēkovalis.